Vecpiebalgs novads – mūsu lepnums. Mēs lepojamies ar tās dārgumiem, cilvēkiem un kultūras bagātībām. Dejojam deju kolektīvā Fērē. Un, kas zina, vasarā brauksim uz Rīgu, tur piedalīsimies dziesmu deju svētkos. Mums meitenēm ir īsti vecpiebalgs austies vārdi. Tos auduši vecpiebalgs audējs. Zini, šobrīd taututērps ir iekļauts Latvijas kultūras kanonā. Latviešu taututērps savā būtībā ir latviešu zemnieku, amatnieku, zvejnieku un citu vienkāršo lauku ļaužu tradicionālais godtērps. Bet no kā tapuši mūsu taututērpi? Protams, kad spērki elsti no Vilnas dziesmu. Šodien mēs ciemojamies pie Latvijas aitu audzētāju asociācijas saimnieka Valda Vanaga šķirnes saimniecībā Lejas Reņkaļos. Valda Vanaga šķirnes saimniecībā ir apmēram 800 aitu. Audzē Latvijas tumšgalvas, merino aitas, dažas no Somijas landras. Cilvēks aitas ir pieredzinājis, lai iegūtu vilnu, gaļu un pienu. Zinātniski pamatoto aitkopību, selekciju un jaunu šķirnu ieviešanu mūsdienu Latvijas teritorijā uzsāka Lauksaimnieku biedrība 1826. gadā. 1830. gadā tika dibināta specializēta aitkopju organizācija Aitaudzētāju biedrība. Vēlāk aitu audzētāji izveidoja pirmo aitu vilnas ražojumu pārdošanas kooperatīvu. Latvijas tumšgalvu šķirne tika izveidota 1938. gadā. Jērs svars dzimtot ir līdz 4 kg no vienas aitu mātes izaudzēt 2 jērus. Latvijas aitu audzētāju asociācijā reģistrētas saimniecības no Vecpiebalgas novada Kalna Brodi, Mēdras un Lejas Reņkaļi. Mēs uzskatām, ka viens no Vecpiebalgas novada dārgumiem ir aitkopība Lejas Reņkaļos.